Liels paldies, ka uzaicināt man piedalīties šajā konferencē. Tas man tiešām ir liels prieks. Man nav prieks, ka es nevaru būt jums tūmā, bet ka nevaru būt kopā ar jums. Bet, protams, mēs esam šādā situācijā, šādā gadā, kas mums, kad mēs transformējam mūsu uzņēmē darbību, kad mēs strādājam no mājām, kad darba vieta mājas pārvedušos par darba vietu. Tad, bet mans prezentācijas mērķis un nolūks ir parunāt par tendencēm, kuras mēs redzējām pirms pandēmijas, pirms tā scenārija, kāds mums ir tagad, un ņemot vērā to, kas notiek šobrīd, kas notiek tagad, kas notiek darba vietās, kāds tas scenārijs varētu būt, kā tas ietekmē visus mūs šos aktuālos jautājumus par dažādību, par iekļaušanu, par tad, es vēlētos savu prezentāciju veidot kā dialogu, kā es varbūt arī neminēšu visas jomas, bet man gan ir prezentācijas, ceru, ka varēšu uz to parādīt uz ekrāna, jā, tātad man izdevās. Tā, tad man prezentācijā. Tad vispirms pastāstīšu, kas tad mēs īsti esam, tad kā jau tika minēts. Tātad mēs esam starptautiskā darba devēja organizācija. Mēs esam ļoti lepni teikt, ka mēs esam jau veselu gadsimtu, šī organizācija darbojas jau mūsu organizācija tika izveidota 1920. Gadā. Varbūt, ka šis nav pats labākais gads, kurā mēs varam svinēt mūsu 100 gadi, bet nu, tā, šis ir transformēšanās laiks, un mēs redzam, kā mēs esam darbojušies, kā mēs... Un mēs redzam arī lielas izmaiņas mūsu organizācijā. Tad mums ir vairāk nekā 150 dažādas dalību organizācijas, vairāk kā 140 valstīs, nu jau gandrīz 150 valstīs. Un drīz vien mēs pārstāvēsim vairāk kā 50 miljonu uzņēmumu intereses, un tas nozīmē vairāk, tas ir vairāki 100 miljonu strādājošo, kuri intereses mēs pārstāvam, un tātad mums ir vienīga globālā darba devēju kopiena. Es teiktu, ka tāpēc mums ir ļoti svarīgi, lai mums būtu konkrēta darbības politika. Tātad, ko mēs darām? Mēs sniedzam pakalpojumu, tas ir saistīts, tad mēs esam padomdevēji, mēs aizstāvam biznesa intereses, uzņēmēja darbības intereses un mūsu vērtības. Tātad mūsu vērtības, kas ir dažādība, kas ir... Tātad, jā, tad mēs aizstāvam, tad mazliet pavisam ātri nelielas izmaiņas. Šādi būs labāk, tātad... Tātad turpināsim. Tātad tas, ko es sacīju, tātad tas, ko mēs darām, tātad tas, ko mēs darām, mūsu darbība ir saistīta ar mūsu pieredzi, tātad mūsu ar aizstāvību, ar pakalpojumu. Tātad mēs cenšamies veicināt un aizstāvēt uzņēmēja darbības intereses apvienoto nāciju organizācijā. Mums tur ir ļoti svarīga loma, mēs koordinējam dažādus jautājumus. Tāpat mēs sadarbojamies ar starptautisko darba organizāciju, G20, B20 un citām svarīgām organizācijām. Tad mums ir konsultantu status ECOSOC-ā un mēs esam pārstāvēti diskusijās gan G20, gan B20 sarunās. Un
tas, kas ir ļoti svarīgi, ir nevis tikai, lai mēs zinātu kā tādus, bet lai patiešām būtu mūsu darba, redzami mūsu darba rezultāti. Un tātad, lai mēs redzam, ka mūsu darba rezultāti tomēr ir, mēs kā uzņēmēju pārstāvības organizācija esam sadzirdēti, mēs pārstāvēti, kā es jau minēju, starptautiskajās organizācijās, un mums ir ļoti svarīgi sadarbība, ar mums sadarbojās dažādas organizācijas, un iesaistās, uzklausa mūs, un mēs varam ietekmēt viņu lēmumus, viņu virzību, un tas viss, protams, ietekmē darba devēju situāciju, un tad, ja mēs runājam par mega tendencēm, tādām milzīgām tendencēm, kuras, ko mēs redzam, ka tās būs izmaiņas, un lai mēs būtu ieguvēji, tad mēs zinām, ka biznesa dara veido biznesu, un kā mēs sakām, tad inovācijas, digitalizācija, sadarbība, tātad izmaiņas, dažādas izmaiņu ātrums, tātad mēs zinām, ka visas šīs te izmaiņas mūsu visus iesaisto, tātad mēs redzam, kad ir globāla ekonomiskā integrācija, tehnoloģiskās inovācijas, digitālās izmaiņas, sadarbības ekonomija, demokrātiskās pārmaiņas, tas viss mūs ietekmē beidzamo dekāžu gadu desmito laikā. Un ir ļoti svarīgi, lai mums būtu prasmes un iespējas ietekmēt šos jautājumus, tad mums ir globālās talantu prasmju konkurence. Covid-19 ir ietekmējis visus šos te elementus, gan migrāciju, gan to, ka mums trūkst kvalificēta darba spēka visā pasaulē, tātad darba spēks nevar pārvietoties. Protams, mēs saskaramies arī ar nacionalismu un protekcionismu. Bet mēs redzam, ka šīs globālā integrācija, globālā ekonomika saglabāsies, un tam ir vairāki iemesli. Beidzamajās pārunās, kuras mums bija starptautiskajā darbdevēju organizācijā, mēs prognozējām, ka tik zaudēti darba vietas, bet tik radīsies jaunas darba vietas, tās transformēsies, pārveidosies. Tātad mēs varbūt 2021. gada janvārī saskaņā ar starptautiskās darba organizācijas 7. monitoringa prognozi tika paredzēts, ka tiek zaudēts 88% no globālajām darba stundām, un tas nozīmē, ka tie ir 255 miljonu pilna laika darba vietu. Un šeit prognozes, kas tika izteikts 2020. gadā, OECD nodarbinātības prognozes, tātad stundas, kas tika strādātas, tika samazinājās, tātad globālā finanšu krīze, bet kā mēs redzam, cik ļoti to ietekmēja Covid-19 krīze. Un tagad aizvien daudz vairāk cilvēku strādā no mājām, un katri divi no pieciem var strādāt no mājām, jo to savos secinājumos jau 2020. gada aprīlī noteica OECD. Tātad mēs, protams, redzam, ka automatizācija pārņem daudzas jomas, tātad tiek ietekmētas darba vietas attīstītajās ekonomikās, 30% Lielbritānijā, 49% Japānā, un tie nebūtu nav zemi kvalificēti darbi, bet tādi darbi, kuros tiek veiktas rutīnas, jeb tādas darbības, kas atkārtojās. Tātad tiek paredzēts, ka 9% no darba vietām pazudīs vai tiks būtiski pārveidotas, un visvairāk tiks ietekmēti tādas nosaras kā transports, administrīvē, uzdevumi un arī pakalpojumi. Bet mēs saprotam, ka tās ir kvalitatīvas pārmaiņas, jo izmaiņas ir aizvien ātrākas, un to visu ir, pandēmija ir pātrinājusi. Tas, ko tik domāts, ka tas notiks divu gada laikā, tas notika nepilna gada laikā vai pat reizēm pāris mēnešu laikā. Un tātad mēs redzam, ka divu gadu
vietā digitālā transformācija, digitālā transformācija bija nepieciešama tikai 2 mēneši. Tad, nu, kā mēs redzam attālinātā darba iespējas, tad tikai 18% no strādājošajiem visā pasaulē strādās savos amatos un dzīvo valstīs ar infrastruktūru, kas varētu ļaut viņiem veikt attālinātu darbu. Un tad šeit ir sadalījums pa valstīm, kā tas ir iespējams, tad Eiropas Savienība 37%. Un tad tikai daži skaitļi, lai jūs justu kādu tā sajūtu, tad 18% tad var, tas ir vidējais rādītājs, var strādāt pilnvērtīgi no savām darba vietām, atvaros pilnvērtīgi no savām darba vietām mājās vai no mājām, un justies tieši tāpat kā pirms tam. Un Latvijā-Amerikā šis rādītājs ir 23%, tātad mums ir dažādi skaitļi, mēs redzam, kā tas atšķirās pa kontinentiem un pa valstīm, ja mēs paskatāmies uz ASV un rādītājiem, tātad šeit 25 līdz 30% no attālinātajiem strādājošiem turpinās tā darīt arī pēc tam, kad pandēmija beigsies. Tātad vienā vai otrā veidā viņi turpinās strādāt no mājām, un tātad šis skaitlis ir ievērojams. Un tas jau jums kaut ko pasaka, tātad kāda ir nodarbinātības nākotne. Runājot par prasmēm, kādas būs nepieciešamas nākotnē, tātad mēs redzam, ka tad nākotnē pilnīgi noteikti būs ļoti svarīgi šīs STEM, jeb inženierijas, matemātikas, tehnoloģijas prasmes, un tur būs aizvien vairāk jāprot izmantot šādas te jomas, un, protams, ļoti nozīmīga loma būs tam, ka būs dažādas, ja būtu jābūt dažādām prasmēm, un šajos STEM jautājumos ļoti bieži tiek uzsvērts, ka sievietēm ir vairāk, arī sieviešu mums tur vajadzētu vairāk, jo parasti šajās eksotajās zinātnēs dominē vīrieši, bet tas būs ļoti nopietni, jo ir lietas, ko nevar aizstāt mašīnas, un mēs redzam, ka šīs te pieredze, kurām mēs tagad ejam cauri, ir ļoti svarīga. Tad mums ir jārunā arī par inovācijām, par stratēģijām, par to, kā attīstās dažādas jomas. Ja būs nepieciešams vairāk tehniskās prasmes dažādās jomās, un jo vairāk mums būs šo prasmi un pieredzi, jo vieglāk mums būs pielāgoties nākotnes darbiem. Un, protams, tas ir ļoti svarīgi, un nonākot pie šādiem secinājumiem, mēs veidojām vēl vienu aptauju, tātad šeit par to, cik ļoti svarīgas ir cilvēku prasmes dažādās jomās, bet tas, ko mēs nedrīkstam aizmirst, ka mainīsies arī biznesa modeļi, tātad pasaule mainās, un mainās veids, kā mēs mainām savu uzņēmējdarbības pieeju, ļoti īpaši, ļoti mēs to redzam izteikti beidzamajos mēnešos, un tieši šobrīd paši veiksmīgākie biznesi ir tie, kas ir saistīti ar digitālo jomu. Tātad viņi izdzīvo, viņi attīstās, viņi ir ļoti veiksmīgi, viņi uzņēmumi, kuriem ir digitālās stratēģijas, tie spēj daudz veiksmīgāk pārvarēt šo te krīzi. Protams, mums ir arī tādi uzņēmumi, kuri nevar strādāt tikai digitāli, bet šeit uzsvars ir uz to, ka digitāls šobrīd nozīmē dzīvot spējīgs. Arī jauno uzņēmumu izaugsmē palielinās tieši jaunajās un jaunatīstības valstīs tādos tirgos, kur pirms tam to īpatsvars nebija tik liels. Un tāpat mums ir ļoti labs jāsaprot, ka digitālā ēra, ir tā, kas šobrīd ir kā virzītājs spēks, kas nozīmē konkurenci, kas nozīmē izaicinājumus, bet tas, protams, nozīmē, ka jums ir arī piekļuve klientiem, labāka piekļuve globālajiem tirgumu kopumā. Un tātad biznesa modeļi šādām platformām ļoti ātri attīstās, lai apmierinātu patērētāju klientu vajadzības,
Un tad no, mēs nonākam pie tā, ka mums ir veidojās platformu ekonomija. Tad mazie vidēji uzņēmumi ieguvēji no platformām, kas ir veidotas uz vietas, tātad, kuras saistītas ar kādu konkrētu atrašanās vietu. Un mēs esam secinājuši arī, ka sievietes vairāk nekā vīrieši veic dažādas profesionālas pakalpojumus, sniedz, piemēram, tulkošanas pakalpojumus, juridiskos pakalpojumus, arī rakstīšanu. Un tā mēs redzam, ka tas ir, ka tādā veidā var uzlabot dzīves līmenī, var saņemt labāku algu, var vieglāk pielāgoties. Šie ir galvenie motivējošie faktori pievērsties šāda veida uzņēmēja darbībai. Un tas arī ļauj uzlabot prasmes un piedāvā karjeras izaugsmes iespējas. Un viena trešdaļa no pašreizējām platformām strādājušie saka, ka tas ir viņu galvenais ienākumu avots. Protams, pastāv šaubas, vai šī jaunā realitāte būs aizvien normālāka un paliks ilgspējīga. Un par to mums varētu runāt. Tātad ir, protams, šaubas, vai šī jaunā joma mums, vai mums pakalpojumu kvalitāte saglabāsies, vai tā paliks vēl lielāka. Tātad mēs redzam, ka mums ir nepieciešami pēc digitālām prasmēm, digitālais pieejas, bet šī joma pieauga, paplašinās, papildinās, transformējās. Un tad mēs šeit redzam, ka ir dažādas iespējas, bet saskaņā ar Starptautiskās darba organizācijas datiem mēs redzam, ka nodarbinātība šajā jomā palielinās, un cilvēki aizvien vairāk strādā digitāli. Bet tomēr tas, kas mums ir jāpatur spēkā, jāpatur prātā, ir tas, ka ir šīs digitālās platformas, platformas pārdošanas vai darba platformas, bet tomēr ir nepieciešami dati un jautājums, kā darbinieki jūtās strādājot šādā veidā, vai klasiskās nodarbinātības attiecības ir tad apdraudētas, tātad kā tagad, vai kāda būs ekonomikas, vai vairāk cilvēku strādās kā uz līguma pamata, vai tie strādās. Tad un tad mēs beigās nonākam pie bailēm, tātad būs mazāk darba, sliktāka situācija, sliktāka apstākļi, mazāk aizsardzības strādājošiem. Un tātad arī mēs redzam, ka pandēmija, protams, dod mums dažādas iespējas, bet arī raisa dažādas bailes. Un jautājums, kā tad ir inovatīvie risinājumi, tātad vai mēs varam tāds kāds minimālais un universālais ienākums, kādi ir ierobežojumi kolaboratīvās, jeb aprites ekonomikas attīstībai, tātad kādā veidā darbosies nodokļu sistēma. Un tad ir jānonāk pie pareizās līdzsvara, ko privātais sektors veicinē ekonomikas izaugsmi, un tas ir gan ilgtspējīgi, gan arī iekļaujoši. Tad ir jāpievērš uzmanība biznesa turpinātībai, pēcnācībai un spējai atjaunoties, tad jābūt arī jāveidojās videi, kurā uzņēmumu var turpināt attīstīties, un jānodrošina arī tas, lai tik pasargāts un veicināts produktīva nodarbinātība un prasmju izmantošana, to prasmju, cilvēku iegūto prasmju, un, protams, ir jāspēj pielāgoties tam, ka prasmes būs jāmaina. Ar šo es vēlos pabeigt, un tad vēlos teikt, ka mēs darām visu, lai palīdzētu jums pārvarēt šos te grūtos laikus. Paldies, ka mani uzklausījāt. Paldies par jūsu prezentāciju.